Nu, karoču. Ir baigies sūdi. Ir kasjaks. Kasjaks mocim ir... Nav pagalam mocis, bet ir maziņš kasjaks. Un pat ne mans kasjaks. Tātad, davai īsumā izstāstīšu, kas pa priko. Tātad nomainīja sajūga diskus, nomainīja eļas filtru, eļu. Un kas notika? Šitais te eļas filtra vāciņām, divas garās skrūvas un šitā viena īsā skrūva. Un, karoči, bija tā, es jau viņu skrūvējot ārā, es jūtu, ka, bļin, kaut kas tur nebūs ritīgi. Jo skrūvē pašai viss bija kārtībā, bet tai skrūvē riņķī apkārt bija tāda tā kā metāla stieplītes kaut kāds, vai kaut kāds metāla, nu jā, tā kā metāla trātīte kaut kāda vāciņas. Es domāju, bļin, nu dirsā jau būs, kaut kas nebūs ritīgi. Un jā, pēc tam liek virsū. Tāpēc es zinu, ka tas nav mans kasjaks, jo es pat reāli, es netiku tās divas skrūvas es pievilku, un trešo, es pat netiku līdz tam momentam, kad viņi paliek stingrāk, un viņi jau sāk jau raut uz riņķi, es domāju, bļā, ej tu dirs, nu tas ir toši tas, ko man vajadzēja, jo nu, nekad nebūs tālāk, ka tu varēsi viss ideāli nomainīt, un viss būs suprīgi. Starp citu, šitais te antifrīzes arī ir uz low, jā, nu labi, viņš daudz šķīvs tā, bet vajadzētu piegāst. Un jā, un rauj uz riņķi, un ej, tad ir tā viena skrūva. Skrūvē pašai viss ok, bet iekšā tā vītne, tur ir pīņa, jā, tur ir galīgi aprauc. Un es gan domāju, es tās divas pievilku, es domāju, bļin, nu mazums vēl iesmērēju to smēri, ko es iesmēju. Es domāju, nu mazums būs ok, nekā pielaižu spiež eļu cauri, varbūt var redzēt, nu gan jau, ka nevar. Tā kā jā, nu kāds ir risinājums, paski izpētīja YouTube, ko kā darīja. Variants ir tāds, es nemaz nezināju, ir tāds komplektiņš, remonta komplektiņš pasūtīja. Nu, principā viņi visi vienādā, kur maksāja kaut kādu 8 paundi, ja tur veseli čuk tiem komplektiem. Piecinieks, ja tā skrūva, tātad mazs tāds komplektiņš, piecinieks urbīts, un tad tāds sūdiņš ir tā kā atsperīti, ja, ko tu pēc tam smuki ieskrūvēji iekšā, sākumā uzstājas iegriez iekšā tā kā jaunu vītni, tad iegriez iekšā to atsperīti. Un principā viss tev ir tā kā jauna vīdne. Nu es nezinu, no vidīkos viss bija baigi superīgi, tā kā, nu citu variantu nav, ir jāmēģina viņš kaut kā sataisīt, jo nu savādāk nekā, viss ir čikinieka, aizņemot to nolādāto apakšējo skrūvu. Un jā, bet tas komplektiņš ir vajadzēja šodien atnākt, bet vēl projām nav atnācis, es varbūt kā atsevišķi vidīgi pa to uzfilmēšu, nu tā dīso, zin kā. Bet šodien ir cita štēle, kas notiksies. Ķēdi un zobrātas, bļiem pareizi, bremžu kluči arī, nu jā, kā reiz ņemšu no strātas, arī tos nomainīšu. Tātad re, kur ir ķēdīt, jā, un re, kur mums ir zobratiņi. Tātad, jā, ir vispār otrs, jā, ir arī mazais zobratiņš. Viss, jā, ņēmas nost. Nekādi specrīki man nav, es gan nopirku to ķēdzi, to savienotāju, to štrūmu, jā, instrumentiņu. Vienreiz nopirku, bļin, tad, kad man vēl es Hondai mainu, bļin, tāds mēsls, viņi pat taisno musurā iesvieda. Beigās paņem vienkārši vienā pusē ķēdai āmurs, otrā pusē ar āmurī tuk tos savienojumu posmiņu, tos galiņus. Atdauzīs muku un viss bija čikiniekā. Tā kā te būs principā arī tāds pats variants. Nu ar flex tultās jānoņem vecā ķēda nost un zobrāt. Un tad skatīsies, kas tur sanāk.
Tā, vecie kluči. Nu, nav nemaz tik galīgi nav sūdīgi. Nu, normāli kā bija. Bet nu pie viena, zin kā, servisiņš visu, ja visu mainam, tad visu mainam. Vecos kluči sārā un jaunos. Nu, bišķi biezāk ir jaunie. Kaut kādi high performance organiskie bremžu diski. Angļu firma, velcīgi zin, kāda būs. Tā jau manīs. Liekam iekšā. Starp citu, kamēr rats vēl nost ir jāizdara viena štēle, kaut kā baigi mīgts tas amortiņš ir, baigi jūtīgs, nenormāli, tik līdz apsēžās uz lejā, un varbūt jau nu, ir viena, re, kur varat redzēt, vēl vienu šo nodalījumu var pagriezt viņu, cik to atsper. Nu, uz to pūs, nu, jūs sapratāt, ko es ar to domāju. Nezinu, vai tas daudz ko mainīs, bet, nu, bišķiņi varbūt. Tā, jānomai priekšējais rats un priekšējie kluči, bet šitais te setups, kas man te ir, pilnīgi nekam neder, ļē. Vispār neder nekam. Tik grūti viņi ir uzstutēt uz šitā te pacēlā jaukšā, pilnīgi nereāli. Un reāli tik nedroši viņš man te stāv. Tāda sajūta, ka kur katra brīdi nojāsies zemē. Bļai, te ir kaut kas cits man jāizšķuko. Šitas te galīgi nerullē. Kaut kāds pa vīdu pacēlājs štoļis, es pat vienas nezinu. Bet šitais te ir pilnīgi garā. Pilnīgs sūds tas te pacēlājs ir. Aizmugurējais ir okei. Okay. Bet šitais te gan ir galīgs sūds. Tā kā, nu labi, kaut kā jau viņu uzliks. Tā, šodienai pietiek. Diemžēl vairs no laika jātaisās ir uz šepti. God damn it, nolādēts. Nu ko te es izdarīju šodien? Pārliku uzliku jaunu zobrā. Pārliku riteni. Nomainīju aizmugurējos klučus, nomainīju priekšējos klučus, bļāju, no ar šito gan bija jāšanās, godu vārds ar to nolādēto statīvu, pilnīgi miskast, nojājies līdz ar slapu muguru, bet nomainīju klučus, jo šitie kluči gan bija, šitie priekšējie gan bija diezgan padirsti, tā kā jā, tos nomainīju smuki, forši, svaigi, rats ir virsū, šīrmi beidzot uzlika atpakaļ, kuru otram šitam te nevarēja pielikt. Un jā, bļi, nu saki ko grib, bet nu šitais te mocis ir radīts ar bezceļa offroad riepām. Saki ko grib, šitās ceļinietes, nu nav tas skats, nu viņš tas supermoto, nu tā, bet tomēr šitais ir tiešām kā dzīves ar bezceļa riepām. Labi, video vēl nebeidzās, bet turpinam rīt. Tā, jaunā ķēde ir virsū. Un jaunai ķēdei, vot šitāds te man iepriekš nebija bijusi šitā ķēde ar šito te uzliekamo. Es nezinu, cits saka, viņi sūdīgi gan ir, bet cits saka, viss ir čikiniekā uzliek un brauc ar gadiem un nav nekādas vainas. Principā, reku tas posmiņš ir, viņi vienkārši uzspied šito čiku virsū un tad uzliek šito sūdiņu. Hops, cik es saprotu, un smuki uzdā uz virsu un principā viss. Tā kā, nu, ļoti vienkārši. Iepriekš es, jā, šitā neesmu darījis, es vienkārši ar āmuru klapējis, atklapējis galus. Bet, nu, šitais ir šitāds. Nu tā, jauniet, šitais meister vidīgs būs pabeigts, jo es tagad gribu likt virsū plasmasu, un plasmas, protams, būs citā vidīkā, un jūs nedrīkstat redzēt, kas pa krāsu ir. Bet jā, pagaidām viss ir bumbās. Ko tu tur meistero? Vēl viens meistars man te palīdz ārā no garāžas nevar dabūt. Tas ir kaut kāds vājprāts. To vien vajag kā garāžu moci un brum un skrūvēt un ar eļām ķēpāties un smērēties. Un te nevajag nevien mantu, padot garāžu ar štrumiem. Bet nu jā, viss ir... Tik tālu ir, principā, servisiņš ir. Tagad es šito vidīgi pabeidzu un
montēju un lieku atpakaļ plasmasu, un tad jau nākošais būs viģiks ar plasmasu upgrade, kā izskatās jaunā izskatā. Sā, viss pieteikšties viģiks, jau droši, ka būs pārāk garš ievilcies. Ceru, ka kādam vismaz patik šitie te garāžas pļūtīšana. Un davai, tiekamies nākošajā viģikā. Viss, davai, čau!